Jaunākā Klāva Knuta Sukura darba, priekpilnās drāmiņas par normālu čali pirmizrādes vakars Eduarda Smiļģa teātra muzejā pilnībā izpārdots. Teātra TT paspārnē tapusī izrāde stāsta par diviem 35 gadus veciem bērnības draugiem Hārdiju un Ermanu, kuri bezrūpīgi bauda dzīvi, cenšas maksāt rēķinus uz pusēm, un tad viens otram atklāja, ka ir pieņēmuši nopietnu lēmumu. Tu tiešām taisies uzcirst sīko kādai no tādām savām akadēmijas studentītēm? Manuprāt, veču lūdziņa tāda. Par normālu čali, nu. Par normālu čali, un patiesībā tā arī ir, jā. Es nezinu, mēs sievietes to zinu, bet daudz kas šīs sarunas kādas ir šajā Klāva lūdziņā, tādas sarunas arī tās garāžās noteikti. Es teiktu tā, ka viņi ir riktīgi par stereotipiem, kad ir vīrieši, kas ir tādi kā, kad var visu kaut ko nocirkt, kurš dzīvo savā rāmī, vajag sieva, māja, mašīna, tas amerikāns šāds sapnis tās, Arī pirmo reizi, kad mēs izlasījām, bija tā, jā. Man pašam vēl pirms gadiem sešiem nebija neviena bērna. Vīzija par to, kā būs ar bērniem, bišķiņi atšķirās no realitātes. Un tāpēc man arī gribējās uztaisīt tādu, kā diviem šādiem pašapmierinātiem puišiem liktos, kad kā ir ar bērniem. Man liekas, ļoti precīzi parāda vispār mūsu vecuma vīriešu tā kā dzīvi. Tas bija dabiski. Un nesamāksloti, un cepur nost ir īpaši aktieriem par to, kā viņi to mācēja pasniegt, jo es domāju, ka aplausi te bija daudz vairāk nekā vienā otrā liela teātra izrādes noslēgumā. Reti jau gadās tādas izrādes, kur var noskatīties vienā Alpes vilcienā, un nemaz neman kā paiet laiks, tad ir ļoti asprātīgs teksts. Bet tas nav tieši tā smīdinoši, bet būtībā es katrs asprātības ir kaut kas dziļāks. Caus baltu pieviņu laimiņā dodi. Izrāde ceļu pie skatītājiem sākusi tieši aktiera Madara Zvaguļa dzimšanas dienā, tāpēc bez jubilāras suminēšanas neiztikt. Un pavisam drīz drāmiņa būšot skatāma arī ārpus Rīgas. Režisora vārdiem runājot, izrāde radīta kā ceļojušais cirks, un tā maršruts izkristalizēšoties tuvākajā laikā. Zane Brikmane, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.